Šajā vakarā ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasām Jāņa evaņģēlija 10. Nodaļā. Tad Jēzus atkal sacīja: Paties, paties, es jums saku, es esmu durvis avīm. Visi, kas nākuši pirms manis, ir zagļi un valpītāji, un avis nav viņus dzirdējušas. Es esmu durvis. Kas caur mani ieiet, tas taps izglābts, un ieies un izies, un ganības atradīs. Tā Kunga vārds. Neparastais laiks starp debesbraukšanas dienu un vasaras svētkiem, kas rīt, ir neparasts, bet varbūt nemaz nav tik neparasts. Drīzāk tāds, patiesībā no kura mēs labprāt izvairītos, jo šis laiks prasa vērību, pūves un bieži atnes sāpes. Kad atceramies Jēzus mācekļus, tad mēs nevaram neredzēt pie viņiem šajā laikā tādu zināmu bezpalīdzību, tādu apjukumu, tādu nespēju saprast, ko lai tagad dara. Viņi ķeras pie viena, pie cita. Tas ir laiks, kurā Jēzus mācekļi atrodas it kā starp divām durvīm. Tās, kas aiz muguras, ir aizvērušās uz visiem laikiem, bet tās, kas priekšā, vēl nav atvērušās. Jo debes braukšanas dienā Jēzus aiziet. Viņš savienojas ar Tēvu, viņu uzņem debesis. Pirms nāk jebkāds gars, Jēzus vispirms aiziet, un viņš mums ir jāpavaiž vaļā. Jēzus mācekļi, kā to lasam debes braukšanas dienas notikumā, skatās debesīs un vēl to nespēj. Bet viņš aiziet uz neatgriešanos. Nu labi, eņģeļi teica, ka viņš nāks atkal, kā viņš aizgāja. Un tomēr ne tā. Nevairs tas un tāds, kādu to pazina Jēzus mācekļi. Taču Jēzus šajā dienā pasaka, jūs saņemsit jaunu spēku. Jūs pieredzēsiet, ka tas, ka es aizēju paradoksālā veidā, nozīmē manu atgriešanos pavisam citā pakāpē. Aizejot no dažiem, es būšu ar visiem. Būs vasaras svētki, svētā gara svētki. Dievs mājos jūsu vidū un jūsos. Neviens cilvēks nepaliks bešā. Katrā es ieviešu, iedvesīšu, ielikšu savu garu. Tas būs spēks, ar kuru dzīve mainīsies. Tā spēj dzīvot daudz augstākā, daudz pārākā pakāpē. Dzīvot cerībā, dzīvot ar drosmi, ar mīlestību, dzīvot ar spēju pieņemt to un integrēt savā dzīvē to, kas joprojām tumšs, sarežģīts, nepanesams. Dzīvot ar spēju panest pretrunas un tās atstāt neatrisinātas. Dzīvot uzticoties, dzīvot pilnīgu dzīvi līdz pašām beigām. Bet vispirms ir sāpes un bēdas. Ir ļoti skumji. Jēzus mācekļi paliek vieni. Nu viņiem, kā teica Dītrihs Bonhēfers, ir jādzīvo it kā Dieva nebūtu. Un tas ir grūti. Jo mēs gribam, lai viņš mums būtu, lai viņš mums piederētu, lai mēs varētu pie viņa pieķerties, atbalstīties, lai mums būtu tāds suflieris, kurš pasaka priekšā, ja kaut kas aizmirsies. Mēs gribam, lai mums būtu kāds, uz kuru projicēt mūsu priekus un bēdas, kuram deliģēt paveikt to, ko paši nespējam. Taču neviena tāda vairs nav. Un ir vajadzīgs laiks, lai to apjēgtu, ka tā Jēzus vairs nav. Ka esam bez viņa. Taču šis Jēzus arī nav izzudis. Jo redzēt, Jēzus jau nomirs tikai vienreiz. Vienreiz jau visi viņu pazaudēja.
lielā piekdienā. Bet tad atkal atklāja no jauna lieldienu rītā. Tagad viņš pazūd vēlreiz. Taču debesbraukšana nav viņa otrreizējā nomiršana. Tur ir kas cits, tur ir kas pavisam cits. Jo tie vārdi, kurus viņš Mateja evaņģēlijā saka debesbraukšanā, ir es esmu ar jums ik dienas līdz pasaules galam, līdz laiku beigām. Viņš aiziet, vai nevienam nepiederētu, bet vai ar visiem būtu. Nevis piederēt tiem un tiem, nevis būt mums par to, kas mums pieder un kuru mēs izmantojam, kad vajag, bet vai ar mums būtu katru mirkli visu laiku mūžīgi. Tieši to Jēzus pavēstīja aizejot. Jo viena veida attiecības ir ar cilvēkiem vai lietām, kas mums pieder. Tās jau nav sliktas attiecības. Labāk tāds nekā nekāds. Bet kaut kas pavisam cits rodas, kad mēs sastopam cilvēkus, kuri ir ar mums, mums nepiedarot. Tur rodas kāda neapjausta brīvība, kāds dziļums, kāds tuvums, kāds īstums. Man šodienas pārdomas jau nav gluži tā no gaisa paķerts. Tās patiesībā nav tādas, kuras tad vakar vakarā izdomāts kaut kas jauns vai ļoti gudrs, klāt vēl pie tā viss, kas šajā nedēļā daudz domāts, darīts un pieredzēts. Varbūt tur ir savu zinām jēgi, ja svētdiena vai sestdienas vakars ir tāds pārdoms, kurā tā kā saplūst viss, kas tevi ir kustinājis, kas tevi ir licis domāt, kas tevi ir veidojis šajā nedēļā. Jo redzēt šī nedēļa ritēja tādā zināmā kontekstā un virzienā. Un viens no tiem virzieniem bija cilvēki lielās dzīves krīzēs. Vakar no rīta te pie baznīcas tika atklāta ziedojumu vākšanas kampaņa visai sabiedrībai dvēseļu dārza izveidē. Mēs topošā dārza vietā iestādījām margrietiņas. Tad man bija jādodās uz vienām bērēm agrā pēcpusdienā un uzreiz pēc tam svētbrīdis jau esošajā dvēseļu dārzā Liepājas ielā zvaigžņu bērnu piemiņai. Visa diena ar un priekš cilvēkiem, kas paši, līdzīgi kā Jēzus mācekļi, atrodas starp durvīm. Krīzē, kura neatrisināsies tikai ar to, ka pāries un dzīve atkal atgriezīsies vecajās sliedēs. Jo tas, ko piedzīvo cilvēki šādās krīzēs, tas, ko piedzīvo Jēzus mācekļi, Jēzum aizejot, tas nepāriet. Tas var tikai tevi aiznest jaunā dzīves pakāpē, pie jauna spēka, kas nāk no augšienas. Tas var atrisināties tikai nākot garam, jaunam spēkam, jaunai dzīves enerģijai, kas izvajās tevī, kas piepildi tevi. Tāpēc katra patiesa krīze, dziļa krīze ir paradoks. Tāpat kā, piemēram, bērs. Viss, ko tajās runā un dara un rāda un apliecina, tu runā par beigām. Viss, ko mēs redzam, saka, te ir beigas. Viena cilvēka pasaules gals. Un tomēr, vai ko mēs darītu un runātu, vai kā mums sāpētu un kā mēs raudātu, tam visam cauri spraucas šis Kristus teiktais, es esmu ar jums, es esmu. Kā tāda mīkvaina melodija, kas skan cauri daudzām biezām sienām, mūs sasniedz doma, ka tieši tas jau ir gals un mērķis, šis es esmu. Un kā aizejot, cilvēks aiziet nevis tur, kur viss beigts, bet ieiet tajā, kas ir dzīvības pilnība, kas ir es esmu. Un redziet, šis es esmu ar jums, es esmu, tas nāk visos cilvēkos. Bet jo īpaši tajos, kuros dzīvība vairs neturas, kuri pārstājuši dzīvot, iegrimuši tumsā, bēdās, ciešanās, izmisumā, pašpārmetumos, vai arī patiešā burtiski ir miruši.
Jo redzēt šim es esmu, vajag kādu telpu mūsos, kur nekā vairs nav. Kur vairs nekā nav jēdzīga. Kādu telpu mūsos, kur vairs neko nenozīmē mūsu sasniegumu, kur nekas vairs nenozīmē, kas iepriekš bija svarīgs. Šim es esmu ir vajadzīga telpa, kurai es vairs neredzu jēgu, kur es vairs nevaru piepildīt, kur man nav vairs tā spēka. Patiesībā šim es esmu ir vajadzīga telpa, kas atrodas starp durvīm. Mūsu dzīvēs var tā notikt. Un ar to mums ir jārēķinās, un to mēs nevaram ignorēt. Ka mēs varam nonākt kādā līdz šim nezināmā krīzē, kura nevar atrisināties tā kā citas līdzinējās. Jo ir vienas krīzes, kas ir kā piemēram kāda slimība vai trauma, tās var atveseļoties, ievainojums var sadzīt un dzīve atkal atgriežās vecajās sliedēs. Un tad tas mērķis ir visam ļaut vai pat spiest atjaunoties to dzīvi tā, kā tas bija agrāk. Ir jāpārvar kādas grūtības, un tad jādara viss, lai krīzes pēdas vairs nebūtu jūtams. It kā tā nemaz nebūtu bijusi. Tādas ir ļoti daudz mūsu dzīves krīzes, mēs tās zinām. Taču ne tā, ko piedzīvo Jēzus mācekļi starp debesbraukšanu un vasaras svētkiem. Un ne tā, ko mēs piedzīvojam, kad, piemēram, zaudējam mums to cilvēku. Tāpēc arī šajā krīzē ir tik bezjēdzīgi tie uzmundrinājumi, ko kādreiz mēs tādu vieglu roku davam, mēs sakam, saņemies, turies. Bet tur jau nav ko pārvarēt. Tur jau nav uz ko saņemties. Mācekļos jau nav tas spēks. Viņos jau nav pie kā turēties. Viņi turās pie, ko viņi tur dar, viņi tur izvozē māceklu Jūdas vietā. Kaut kā viņi mēģina to dzīvi atgriezt vecajās sliedēs, taču tas ir diezgan bezjēdzīgi, jo atpakaļ ceļš ir nogriezts, tas ir aizrauts prom. Viņi griež to dzīvi vecajās sliedēs, taču vairs nevar tā iemeslu dēļ, ka tur aizmugurē jau vairs nekā nav. Tā ir tā sajūta, ko piedzīvo Jēzus mācekļi. Esam izmest no vaivas, esam izsviest no sliedēm, esam pazaudējuši ceļu, esam iekrituši tukšumā. Starp durvīm. Viņi ir starp durvīm. Starp vienām, kas ir aizvērušās, un otrām, kas nav atvērušās. 10 dienas starp durvīm. Bet, ja padomājam dziļāk, būt starp durvīm ir iespējams trijos veidos. Varbūt arī tie ir tādi viens otram sekojoši posmi ceļā no debesbraukšanas līdz vasaras svētkiem. Vispirms, kad durvis aiz muguras vēl ir vaļā, bet tās, kas priekšā vēl ir ciet. Tā ir šo neaizvērto durvi sajūta, ka mēs vēl neesam gatavi doties tālāk. Vēl tā dzīve, kas zudusi mūs sauc un vilina, mēs vēl tajā krītam atpakaļ, lai gan saprotam, ka tā vairs mums nepieder. Bet tad kādā brīdī durvis aizveras, un mēs paliekam tumsā, jo parasti starp durvīm ir tums. Un tas ir visgrūtākais. Jo mēs šajā tumsā īsti nezinām, kur vispār tās durvis, kas priekšā ir. Kur mums iet, vai pa labu, pa kreisi, vai taisni, vai kā citādi. Mēs esam dezorientēti, apjukuši, kā gaisā pakārt. Mēs esam zaudējuši to līdzsvaru sajūtu un nezinām, kas ir labi un kas slikti un kad tas viss beigsies. Tas ir būt kā milzīgā tuksnesī, kur vai uz kuru pusi skatītos, visur ir viens un tas pats. Un tad tas pēdējais ir, ka tās durvis priekšā sāk lēni vērties vaļā. Uz kādu mums pilnīgi nezinām dzīvi, kurai vēl ilgi neesam gatavi. Būt starp durvīm ir būt starp to, kas tu biji, un to, kas vēl tu neesi.
Un to mēs redzam Jēzus mācekļos. Viņi ir starp to, kas viņi bija. Un vēl mēģināja būt. Tur zvejot zīves un tā. Un starp to, kas viņi vēl nav. Viņi nezina, kas tur būs priekšā. Viņiem nav skaidrs, kāda būs tie vasaras svētki. Kas notiks. Tāpēc jau, kad vasaras svēta diena atnāk, tur ir daudz pārsteigumu. Tur ir daudz par ko brīnīties. Kādam šis vaiks starp durvīm, šis slieksnis ir īs, kā katrs slieksnis. Bet kādam tas var izvērsties kā tāds garš, neapgaismots un bezpersonisks koridors? Un varēja būt, ka koridors ir labāks tēls, jo tas saka, ka būs jāsper daudz nedroši un smagi soļi, vai nonāktu no vienām durvīm līdz nākamajām. Būs jāsper daudzi soļi, tur sliekšņa vidū vai koridora vidū, kur ir ļoti vientuļi, kur ir liela nomāktība un nemiers, kur šķiet pati dzīve jau slīd caur pirkstiem, jo tā palikusi aiz muguras, tās jēga un prieks un laimes sajūta un mērķi. Es pat varu salīdzināt to tā, it kā tu būtu bijis puzlis, kas nu ir sabiras gabaliņos, un piepiešu zīmējums ir izgājis. Un tas, tie puža gabaliņi nezina vairs, kā salikties kopā, kā tas ir iespējams, jo zīmējuma nav. Tu tā mēģini un šitā, bet nekas neiznāk. Bet tad kādā brīdī tur koridoru galā parādās vāra gaisma. Tu ieraugi durvis, kas vēl gan ir ciet, bet tomēr tās tur ir. Un tu projām eji pa to tuksnes un tums, un tomēr tavam ceļam ir parādījies mērķis. Tur priekšā ir durvis. Kā tā brīdī tā sāk vērties vaļā. Un tas, kas tur priekšā, tas esi tu pats. Tur ir tava jaunā dzīve, kas ir nevis atdzīvojusies vecā, bet gan cauri nāvei tapusī jaunā. Tur ir tā dzīve, kura varbūt nemaz šobrīd nav iedomājama. Tā nav vienkārši dziedināta vecā. Tā ir vairāk kā dziedināta dzīve. Tā ir dzīve, kuru var nosaukt par dziedināšana un vai dziedināšana plus. Dzīve, kurā cilvēks ir kļuvis nevis tikpat vesels, no kaut kauls auguši un viss kā bijis, bet vēl veselāks. Tas ir vasaras svētku paradoks, tas ir gara svētku devums. Ka cilvēks kļūst nevis tikpat stiprs kā iepriekš, bet ir cita enerģija, cits gars, cits spēks. Un tieši to vēstīja vasaras svētki. Par spēku, kurš nevis atjauno dzīvi tās iepriekšējā spēkā, bet dotē jaunu spēku, jaunu garu. Tā ir metamorfoze. Tā ir domāšanas, dzīves izjūtas, uztveres maiņa. Tāpēc arī cilvēki ir tik šokēti pēc Pēteris prediķi vasaras svētku dienā, jo piepieši viņi ierauga lietas pilnīgi citādāk. Viņi ir tā apjukuši, tā pārbijušies, viņi saka, ko vai mēs darām. Tā ir nonākšana pie tādiem jauniem dzīves iestatījumiem, izaugšana laukā no vīčinējā. Patiešām dzīves enerģijas nomaiņa, jo vīčinējā degviela tavam dzīves motoram vairs nedar. Vakar vakarā pēc garās dienas noskatījos gandrīz 10 gadus vecu filmu, kurā spēlē galvenajā lomā Džims Kerijs, filmu ar nosaukumu Vienmēr saki jā. Vienmēr saki jā. Nu, tas, protams, ir pārspīlējums visiem un jebkam vienmēr teikt tikai un vienīgi jā. Taču jāatzīst, ka filmas varonim, kurš piedzīvojas valvības izjukšanu, iegrimis dziļā nomāktībā, depresijā, nosveidzies no visas pasaules un saviem vecajiem draugiem, visam sakot tikai nē, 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 tad, ka viņš nokļūst kādā seminārā, kurā viņš apņemās turpmāk visam teikt tikai un vienīgi jā, nu, tas izsit to viņa dzīvi no tās vejupējošās spirāles, kurā tā ieraut. Protams, viņa visam teiktie jā, viņa noved pie citām komplikācijām, taču viņš
tiek laukā no tās lejupejošās spirāles. Un man šķiet, ka vasaras svētki patiešām izsit gan Jēzus mācekļus, gan visus apkārtējos, kurus Pēters vasaras svētku dienā uzrunā, no tās lejupejošās spirāles, no tā garā koridora starp durvīm un atklāja tepat blakus esošo gaismu. Mums nevajag gluži visam teikt jā. Filmas varonis patiesībā mazliet pārprat šo savu apņemšanos. Gluži tā tas nebija domāts. Taču varbūt tad, kad tu esi teicis tūkstošiem nē, tad tevi ir kaut kam jāpiespiež no malas, lai tu teiktu jā. Un tad tev ir kādu laiku visam jāsaka jā, lai arī no sākuma tas jebkurš tavs jā būs it kā piespiedu kārtā. Tam līdz nebūs varbūt daudz no tavas gribas un vēlmēm. Taču vienā brīdī, kad esi atkal atgūvis spēju teikt kaut kam jā, tad tev ir jāskatās uzmanīgi, jo tad tas vairs nedrīkst būt pārāk atrauc no tā, ko tu patiesi vēlies un pēc kā patiesi ilgojies. Un tad tas kļūst par jā, kas nāk tikai, nevis tikai no tavas mutes, bet arī no tavas sirds. Un tādiem jā, tad ir vislielākā nozīme. Cits starpā vārds jā. Ir arī viens no meditācijas vārdiem. It īpaši, ja mūsu lūkšanas vienmēr ir sastāvējušas tikai no vārdiem, pateikt vārdiem nē un aptvert, ka lūkšana var būt arī bez vārdiem, tas nav viegli. Un varbūt pateikt vārdiem nē, visvieglāk ir ar vārdu jā, jo tas ir ļoti īs, bet tomēr vārds un nemazsvarīgs vārds. Varbūt pirms mēs meditējam ar vārdu Jēzus vai Maranata vai citiem lieliem vārdiem, ir nepieciešams kāds ļoti īs, bet riktīgi ietilpīgs vārds, kāds ir vārdiņš jā. Ar šo vārdu jau sākas arī svētie raksti. Pirms visiem lielajiem notikumiem, pirms Noā, pirms Bābeles torņa, pirms Abrahām un praviešiem, pirms Jēzus un baznīcas, viss sākas ar lielu Dieva jā. Pirms iedzimtā grēka Dievs sniedz katram iedzimto svētību. Dieva lielais jā. Un lūk, kā to darīt mūsos stiprāku, noturīgāku? Ilgtspējīgāku, šo jā dzīvei, šo jā visam, kas ir. Sakot jā šai pasaulē, šai dzīvei, cilvēkiem, kas mums līdzās, tas ved pie tādas milzīgas cieņas pret visu dzīvo. Uzmanīgi apiešanos ar sevi un līdz cilvēkiem, jo mēs saprotam, ka katrā un visā ir svētība, nav nekā bez svētības. Izrādās iedzimto svētību nes ne tikai cilvēks, bet visa Dieva radītā pasaule. Un tieši par to runā apustuls Pāvils, kad viņš saka, Dieva dēls Jēzus Kristus, ko mēs esam jums sludinājuši, nav bijis vienlaikus jā un nē, bet Kristu vienmēr ir bijis jā. Taču mums ir jāapzinās, ka jā no sirds, jā no dziļas pārliecības var nākt tikai pamazām. Kad esam bijuši starp durvīm, mūsu jā nav īpaši stiprs. Mūsos ir liels nē, un visi mūsu mazie jā tad bieži liekas tik mākslīgi. Un runa jau nav tikai par cilvēkiem kādās krīzēs. Mums pašiem katra jā var likties mākslīgi, nedabiski, lieki, un tam var būt daudz iemeslu. Varbūt, ja kā bērni mēs neesam piedzīvojuši pietiekam daudz mīlestības, pievēršanos mums, maigumu, tuvumu, ja neesam piedzīvojuši pietiekam pārliecinošu mūsu apstiprinājumu no savu vecāku puses, mums būs problēmas uzticēties šādiem apliecinājumiem no līdzcilvēku un arī Dieva puses. Mēs neticēsim viņu teiktajam jā, mums, Un es domāju, ka mums visiem ir lielāks vai mazāks problēmas ar ticēšanu šim jā, kas tiek sacīts mums un par mums no Dieva.
Mums ir grūti uzticēties, ka tiekam mīlēti, gaidīti, lovoti, svētīti katrs. Jo mēs visi esam dzīves sakropļot un ievainot destruktīvu spēku satvert, vai tā būtu ģimenes sistēma, vai skola, vai sabiedrība kādam baznīca. Ir ievainota mūsu pamatu uzticēšanās katram no mums. Un īpaši smagos gadījumos tas mūsu nē dzīvē var kļūt ļoti stiprs un dominējošs. Tāpēc cilvēkiem, kuri kaut kam tādam iet cauri, pirms visiem jā, ir jādod telpa izskaidroties ar savu vielo nē. Bieži vien mēs nemaz nezinām, no kurienes nāk šis lielais nē mūsos. Kas ir šis lielais nē? No visiem mūsu jā nebūs nekādas jēgas, ja mēs tos vienkārši kā plāksteri vai dežūras maidu uzliksim virsū savam nē. Tāpat kā no vasaras svētkiem nebūtu bijusi nekāda jēga, ja tie būtu notikuši nākamā dienā pēc lielās piekdienas. Tāpēc varbūt kādiem cilvēkiem vispirms jāmeditē ar vārdu nē, un tikai tad viņi var tikt pie jā. Bet Dieva lielākais jā pēc radīšanas ir vasaras svētki. Dieva gara izliešanās ir Dieva lielākais jā pēc pasaules radīšanas. Un atkal visiem satverams, nevienu nenoraidošs, visus iekļaujošs. Tas patiešām nav kā pasaules gars, kurš vieniem saka nē un citiem jā. Ne tāds ir Kristus, kurš saka tiem labajiem jā, bet tiem sliktajiem nē, tiem pareizajiem jā, bet nepareizajiem nē, un tā tālāk. Ne tādu garu, pasaules garu, mēs saņemam no Dieva, bet garu, kas visiem saka jā. Garu, kas visus grib apvienot, sasaukt kopā, izsaukt laukā no pasaules, kur davās un grupējās, kur cīnās un apšaudās, kur nodavās un sašķirojas. Tādu garu Dievs mums dod. Ne tādu, ko pasauli dod. Un šāda gara nākšanas priekšvakarā mēs esam. Bet varbūt tas jau ir sen izvējies. Varbūt tas jau sen ir klātesošs. Sen katrā no mums tikai mēs vēl to neapjaušam, vēl joprojām esam starp durvīm. Bet tās ir vaļā, tās aicina mūs ieiet. Lielais jā no radīšanas ir sasniedzis arī mūsu konkrēto dzīves situāciju un brīdi. Šis lielais jā pretī mūsu jā. Un, kad divi, jā, satiekas, ak, mēs taču tik labi zinām, kas tad notiek, vai ne? Kad divi lieli, jā, satiekas, kas tad notiek? Tad ir vasaras svētki, svētā gara svētki. Āmeni.